Rīgā laiku pa laikam notiek tematiskās izstādes gada tirgi, un vienā no tādiem Baltūra notika liktenīga tikšanās. Mēs ar Roberto satikāmies Baltūrā, tad es biju zilā dāma, un Roberto pienāca interesēties par ērbeģes muižu. Un es teicu, ka viņam ir iespēja redzēt ērbeģes muižu klātienē, un reizē arī iepriecināt ērberģiešus. Vārds pa vārdam, un šī iepazīšanās rezultējās Roberto vizītē uz ērberģi, kur viņu, kā jau tas īstā muižā pienākas, sirsnīgi uzņēma pats barons un baronese, kā arī muižas raganiņa. Viņi izstāstīja, kā radies muižas nosaukums un uzsauca slaveno ērberģes muižas tostu uz izdošanos. Bet pēc tam Roberto muižas kamīnzālē sniedza koncertu, dziesmu starplaikos stāstot par savu dzimto Sardīniju un to, kā viņš nonācis Latvijā un kāpēc palicis te uz dzīvi. Koncerts noritēja brīvā atraisītā sirsnīgā gaisotnē, pateicoties Roberto spējām un talantam iesaistīt līdzdziedāšanā visu publiku. Koncerta noslēgumā ik viens gribētājs varēja fotografēties ar dziedātāju, kā arī saņemt viņa autogrāfus nesen iznākušajā Roberto recepšu grāmatā ar 51 recepti no dažādu pasaules tautu virtuvēm. Cilvēki tik sirsnīgi, tik kolosāli, un zini, kad ir ienākt zāle, un redziet, kā cilvēki tev sagaida pilnā zāle ar smaidiem un ar skaistām, ar zobiem, tā teikt, visi priecīgi un dzieda līdzi un seko līdzi un smējas līdzi. Tas ir man vislielākais gandarījums, ka tu dari tas, kas tev patīk, un tu jūti, ka cilvēkiem patīk to, ko tu dari, tas vispār ir, nu, man liekas, tas ir, tā ir vislabākā sajūta. Ļoti lieli spaidi, jo mēs vispār, Robertiņu, ko skatāms, par televizoru, tad mēs visu tādā sajūsmā. Oi, Roberto, cik briesmīgi mums patīk viņus kaut kā, un tad visu tādā sajūsmā var skatīties un priecāties, ka viņu tiešām. Varbūt Roberto ir vēl kāds draugs, varbūt mēs varam uzaicināt vai paziņa mūziķi kāda. Droši vien, ka kaut kādi kontakti saglabāsies, un varbūt ērbeģes muižā radīsies laba tradīcija ik pa brīdim uzaicināt jaukus Latvijas mākslinieks. Vakara programmas otrajā daļā notika biedrības ērberģietes dāmu rīkotais salātu konkurss, kas norisinājās muižas virtuvē. Šķindēja šķīvi un bļodas, čaklas rokas smalcināja salātu sastāvdaļas un nepagāja ne stunda, kad visi sanākušie varēja ķerties pie degustācijas. Un vēlāk pie balsošanas, jo konkursam nebija īpaši atlasītas žūrijas. Katrs varēja atdot balsi par salātiem, kas bija iegaršojušies visvairāk. Kad balsis bija saskaitītas, izrādījās, ka dalītu otro vietu konkursā ieņēmuši Mazzāles pagasta pārvaldes vadītājas Zeltītes Odiņas burkānu salāti un Gricgales kroga dāmu Evites Mazjānes un Lidijas Ozoliņas sēņu salāti. Bet pārliecinoša pirmā vieta tika Pilkalnis muižas saimnieces Irmas Tomsonis gatavotajiem salātiem. Ļoti vienkārši zaļie salāti pavasarī izaug visu dārzā savā, saliec tos, pielies klāt kādu zivtiņu, eļļiņu, salskābu mērcīti un gatavs. Vīrs neatgaļu, kad es pieskaņojos viņam, un kad ciemiņi atbrauca, gatavoju visu. Konkursa uzvarētājai balvā tika viesošanās vienā no kanāla Rīga TV 24 raidījumiem La Dolce Vita ar Roberto, kura laikā viņa gatavošot kādu jēra gaļas ēdienu, jo šādu vēlmi Tomsonas kundzei esot izteicis Roberto.